11 ziemas snowboardā. Pasaules kausa dalībnieks olimpiskajā slopestyle disciplīnā. Tikko atgriezies no sacīkstēm Korejā un Čehijā. Studijā aicinām Artūru Cukundi. Sveiks, Artūr. Sveiks, Artūr. Sveiki. Kā snowboardis sveicinās? Tā arī sveicinās? Nē, šādi. Nā, šitā vārē, šitā. Šitā. Arī aizmēģinu. Sanāca kaut cik mums. Labi, Artūr, liriskais ievads bija ar puiku kalnos, braucām ar beņķi pacēlājā, skatos lejā, kāpja vīrs ar savām kājām, ar slēpēm augšā un saku, skaties uz to onkoli, ar kādu baudu viņš brauks lejā. Es zinu, ka tu savas gaitas snowboardā sāk līdzīgi, ka tu spēji novērtēt, cik forši ir braukt lejā, ka tu ar droši vien slapju muguru esi uzkāpis kalnā. Vai tā bija? Jā, tā bija, bet gadi jau bija tik maz, kad to tam nepievērš uzmanību un tagad varbūt to atceros un novērtēju. Tas ir devis kaut kādu veidu rūdījumu vai mācību par to, ka tev tas brauciens ir jāizbauda lejā tomēr? Iespējams, jā, bet tagad jau tas ir viss aizmirsies. Tagad ir pacēlāji, pat krēsli pacēlāji, kur tev pat nav jāstāv kājās. Un... Vienkārši, labi, mēs runāsim par to, ka tu esi nodzīvojis šobrīd vairākus mēnešus Amerikā. Cilvēkiem var rasties priekšstats, ka nu, čaļiem viss krīt no gaisa, bet tas sākums jau laikam tik vienkārši arī nebija. Un tas ir tikai tagad, ka tu esi ielauzies faktiski pasaules apritē. Jā, Amerikā sezona aizvadīja pirmo gadu, un lai tur nokļūtu, man bija tā kā, jāizvada vairākas Eiropas kausa sezonas, respektīvi mērķis bija nokļūt. Izcīnīt trešo vietu, vismaz trīniekā tik Eiropas kausa kopvērtējumos, lai tiktu arī pie attiecīga olimpiskās vienības budžeta, un kas būtu tā kā atspēriens jau, lai ielaustos un aizbrauktu uz to Ameriku un pasaules kausiem un arī kvalificētos viņiem. Tā kā tu šobrīd faktiski esi nonācis arī Latvijas olimpiskās vienības redzeslokā, un tu esi cilvēks, ar kuru tiek saistīts kaut kādas mūsu valsts cerības, arī olimpiskajos ciklos, varbūt jau Korejā? Jā, cerams. Es domāju, ka Koreja iespējams pat ir vienīgais tāds vienīgā iespēja, jo pēc tam jau man būs aptuveni 27 gadi un progresēt jau tajā vecumā tieši snowboard slopestailā ir ļoti grūti. Un tu esi tagad bijis Amerikā, tu redzi apkārt, kas notiek, tas mēs latvieši esam tālu no tā. Nav mums baigi daudz snowboardistu, kur mēs varam lepoties, vai ne? Un tu esi jā, viens mēs... no tiem, ar ko mēs varam lepoties, bet cik tālu tu esi līdz tiem top vīriem? Nu, godīgi sakot, ir vēl kur palikties, un, bet tagad es zinu, kāpēc viņi ir tik labi un kāpēc? Kāda ir tā starpība ir tāda, ka mums ir 300 metru kalnu nobrauciens, un viņiem ir 15 reizes lielāks viņš varbūt, un tā ir līdzīga ar trampolīniem. Mums ir jāpārlec lielākais trampolīns, ko tagad Latvijā varam atrast, ir varbūt 7 metri. Un tur ir 24, 25, kas ir arī pasaules kausa izmēra trampolīniem, un to mēs te nevaram Mēs tagad redzam epizodes no šīs ziemas, no Colorado kalni. Jā. Ko jūs tur darījāt? Kā notiek vispār treniņš? Treneris brauc līdzi, mēs ēnu redzam, filmē, pēc tam jūs to analizējat. Kā jūs trenējaties uz kalnu vispirms? Nu, uz kalnu mēs vienkārši mēģinām trikus. Mēs zinām, kādi ir triki, kādi ir labāki triki, sliktāki. Un personīgi es mēģinu pilnveidot sevi uz visām pusēm, visus iespējamos trikus taisīt, mācīties, lai var pielāgoties jebkurai slopestyle sacensību trasē. Nu jā, tā ir tā būtiskā lieta, lai cilvēks saprot, tas nav tā kā, kurš pirmais lejā, tas ir uzvarētājs, bet tu brauc konkrētu distances posmu, pagaru distanci, kur ir vairākas šķēršļu sekcijas, triku sekcijas, kur izpildi trikus un subjektīvi tiesneši to vērtē, kuram vairāk punkti tas jā, ir uzvarēt. Jā, tieši tā, un katrā, teiksim, sacensībās ir... Katra sacensība trasa ir pilnīgi dažāda. Pieņemsim, tagad ir Čehijā bija 4 slaidu sekcijas un viens tramplīns, kas ir ļoti neierasts, jo pārsvarā ir vismaz 3 tramplīni, vismaz 2 tramplīni un pa lielam šoreiz bija tas noteicošais bija pēdējais tramplīns, kur vajadzēja Jā, pa lielam rādīt savu labāko sniegumu. Pieņemsim, Colorado, tu saki, ir daudz, daudz garāka tā trasa. Treniņa laikā, cik lēcienus vienā nobraucienā tev sanāk? Es pareiķināju. Jā, liela 5 lēcieni ir vienā nobraucienā, ap 10 līdz
pat 20 atkarīgs no dienas, no laika apstākļiem mēs varam nobraukt, tātad, nu, 50 līdz 100 leciem. Treniņu laikā krīt daudz? Jā. Noteikti. Nu, ir, ja es mēģinu lielākus trikus, sev sarežģītākus, krīt arī vairāk, bet, nu. Vieta, kur var trenēties, noteikti ir Batats, vai ne? Tas tāpat kā moto freestylā, ka viņi sākumā mēģina tos trikus tūkstošiem reižu un iekrīt mīkstos paralonos, ja tad arī jūs tādā veidā trenējat. Jā, jā, tieši tā, bet, nu, to nevar salīdzināt ar sniegu, jo tev tomēr ir dēlis, tas pats viss iegrieziens, izeja uz trampolīnu, viss ir savādāks un tu tomēr esi kustībās priekšu, tas viss notiek ātrumā, bet jā, tas kaut kādu sajūtu noķer šajā. Jā, tā ir pirmā vieta, tieši, piemēram, priekš dubultajiem, trīskāršajiem salto. Šeit es tieši grādus tais. Cik reizes nedēļā, mēnesī tu dari šo, cik daudz reizes uz kalnu, kāda ir tā proporcija fiziski akrobatikas treniņa sniegt? Jā, skatoties pēc laika apstākļiem, bet mēs mēģinājām būt nedēļā 6 reizes uz kalnu, vienu taisīt pilnīgi atslodzes dienu, un es aptuveni gāju divas reizes nedēļā pēc kalna uz Budvārdu, trampolīnu, uz āli un pārējās dienas uz trenišies āli. Mēs redzam tev rokā to štoku, ko tagad turisti droši vien braucot redz visur Eiropā un visur pasaulē, vai ne? Tā ir tāda obligāta piedeva sevi uzfilmēt, selfiju šo mietu, lai pasaulē parādītu? Jā, tā ir ļoti labs tāds veids, kā visu parādīt sevi, iekļaut kadrā un jā, noteikti tāds mūsdienu. Man vēl īsi jautājums par Colorado. Kāpēc tieši tur ir taču pasaulē daudz vietu, kur var padzīvot un patrenēties? Jā, bet padzīvot, jā. Pirmkārt tas ir tāpēc, ka tur notiek pirmais pasaules kaus. Nu, otrais pirmais bija Jaunzēlandē, bet to mēs dieži vien nevarējām atļauties. Mm-hmm. Un jā, ASV bija pirmais pasaules kaus, kad mēs vēl nezinājām, ka mums būs viena kotas vieta, tāpēc arī braucām abi tur. Un jā, tur ir ļoti labi tie treniņu apstākļi, divi galvenie Amerikas gandrīz kurorti nosacīti blakus un ļoti liela augsta līmeņa trampolīna un viss parks kopumā. Tu esi pats nācis no Siguldas, beidz skolu Siguldā, un tagad pēdējās trīs vasaras arī trenējies kopā ar skeletonistu komandu pie Mihaila Arhipova fiziskā sagatavotība. Ir vat tāds laiks bijis varbūt tavā, nu, karjerā vai dzīvē, kad tu saproti? Tad kaut kas ir jāmaina, nu, arī sāk trenēties tur pie tiem puikām, red, nu, domāšanā izmaiņas. Galvenais tas, kāpēc es mainīju varbūt to treniņu programmu vai vispār sāku fiziski trenēties snowboardam, jo tad līdz tam es tikai laidu vaļā un viss sanāca. Un, jā, es diezgan smagi kritu un izgriezu celi un traumēju krustniskā saides, bija jātais operācija. Tev ir rīks īpaši līdz, jā? Jā, ar to es paņemt rokās droši. Bez tā es vairs nebraucu. Viņš pa lielam man palīdz neiztaisnot kāju līdz galam. Mm-hmm. Jo, un arī uz malām, respektīvi, palīdz nosargāt to ceļa saites un locītavu. Un jā, es izgriezu to celi un tad bija tā, kad uzsāku Olimpiskajā vienībā, tad tieši visu Soču kvalifikācijas posmu nokavēja daļa tās traumas un tad biju Soču rezerves sastāvā. Un jā, sāku ļoti cītīgi rehabilitēties pie fizioterapeitiem Olimpiskajā vienībā un pēc tam kaut kā sanāca, kad sarunāju. Es jau zināju, viņas dukuras it kā arī māsas. Tie arī Amerikā bijāt piebraukuši pie decembra posmi? Nē. Vai tas cits atzīgts? Tas es nemanīju, bet Piedestā, mēs vienīgais jā. Bijām St. Mauricā pagājušu gadu. Jā. Klau, nu man ir jautājums par snowboardistu. Nu, to, ko tu piedzīvoji ar šiem džekiem trenējoties. Zin kā, nu pirms tam mēs esam redzējuši daudz video ar snowboard, tik skaisti viss ir kalni, helikopters un baudam dzīvi, vai ne? Jā. Tas priekšsats nav tāds, ka nu, jūs svīsti treniņos un nenormāli tagad izliekt sevi. Tas priekšsats un tagad, kad tu patrenējies ar trenējies ar dukuriem, tad tu pats sev pieķēri, kad jā, tagad nopietnāk jāpatrenējās, vai tu tieši saliki sev formā? Nē, sākumā tas bija ļoti grūti, jo tie treniņi ir, nu, es nezinu, ļoti izdzīvošanas. Grūti. Jā, gandrīz sākumā bija izdzīvošanas, tās presītes sākumā, kas ir viņiem iesildošās, tur drebēja, trīcēja, knapi visu izturēja, bet tie džeki ļoti labi māk motivēti, paši ir motivēti un jā. Un arī tas humors treniņu vidē ļoti palīdz to visu pārvarēt. Varbūt tagad jau ir kāds vingrinājums, kurā tu var viņiem pulks izgriezt?
Varbūt pat tie nebūs noteikti ātruma un spēka vingrinājumi, bet varbūt kāda koordinācijas, tur barjeras dažreiz var būt labāk iet, bet jā, spēka ātruma ziņā es nemēģināšu pat. Bet kā domāt, tad Šons Vaits, viņš trenējās tā kā dukuri, vai viņš viņam ir talants un viņš bauda dzīvi un brauc un laikā? Ir ļoti daudz, kas tiešām trenējās un pavada daudz laika zālēs, un es redzu, kad viņi pēc sacensībām vai pēc treniņa staipās lokās citur, kas iedzer āliņu, piemēram. Tāpēc tas līmenis ir ļoti dažāds, bet es domāju, ka tas Šons Vaits noteikti. Jā, es esmu redzējis kādu dokumentālo filmu un tā, ka es domāju, ka jā, viņš arī trenējās cītīgi. Ar Mihu braukt lejā pa Siguldas trasi, kā ir? Tas bija interesanti, bet nu, man pēc tiem četriem braucieniem bija mugura lupa. Četri braucieni? Jā, mēs filmējām vienu krievu pretsāpu līdzekļu reklāmu. Tu viņš to vēst? Es pa lielam aizmugurē sēdēju, bet trakākais bija tas, ka viņam bija GoPro pielikts klāt. Un arī viņam, tā kā jūs par to formulu runājāt, viņam ir jāskatās gar malām, un līdz ar to viņš neizbrauca tik tīri. Un es arī dabūju dažus tos triecienus no sāniņiem. Un, jā. Tā kā jauna pieredze Siguldas puikam arī nobraukt ar kārtīgu bobu. Jā. Protams, pieklājās. Klau, labi, paskaties vēl video pāris gadu vecs tavā izpildījumā. Varbūt tu vari jau piesieties savā izpildījumā, bet tur mēs redzēsim to feeling, to pūderi, to sajūtu. Bet, ja mēs runājam par no tīri tiem vērtējumu kritērijiem, kur tu atpaliec šobrīd? Kur tev ir sarežģītāki triki vajadzīgi, jā, tev augstāk jāliec? Tieši tā sarežģītāki triki. Tas ir arī. Man ļoti iedragāja tā trauma, un es nedaudz tagad baidos riskēt sacensību sezonā. Jo es negribu notraumēties, negribu palaist tā sacensības garām, kam esmu trenējies 6 mēnešus, piemēram, vasaras periodā. Un tāpēc tas arī nedaudz. Pa lielam tagad esmu atgriezies, un tieši tagad vajadzētu braukt atpakaļ uz kalnu un mēģināt tos trakos jaunos trikus, jo, ja man tomēr tā trauma notiks, tad tā nebūs svarīgākajā brīdī pirms sacensībām. Kā tas notika pagājuši, kad pirms Eiropas kausiem. Es biju pirmais Eiropas kausa kopvērtējumā, aizbraucām uz treniņiem, kaut ko kārtīgi neaprēķināju ar ātrumiem, pārlēju tam visam trampolīnam pāri uz muguras un salauz roku un ribas izdauzīju. Un līdz ar to nevarēju pilnvērtīgi. Koks ar diviem galiem, ne? Jā. Tev ir jādomā, vai tieši nu bišķiņ saudzēt sevi un tad aizbraukt tām sacensībām vai uzvarēt vienās varbūt. Jā, jāatrod tas prātīgākais risks. Un es domāju, ka šosezon to ļoti labi izdarīju. Varbūt nedaudz, pat daudz piebremzēju, bet esmu laimīgs, ka esmu apakaļ vesels. Esmu aizvadījis savu pirmo pasaules kausa sezonu un tīri labi nostartējis priekš pirmiem startiem pasaules kausa. Tu biji gan atsaucīgs un meties vienā avantūrā sporta studiju izaicina. Kā tev tas iešāvās prātā un kur par to izdzirdēji? Esam Colorado, jā. Jā. Bija tā, ka jā, es jums arī sekoju līdzi un pēdējā, ja nemaldos dienā, pirms konkursa noslēgšanas, ieraudzīju internetā, kad jā, jums šī akcija vēl notiek. Ir tie bija īpaši triki vai nu tas tāds treniņu brauc? Nē, tas ir tie parastākie flipi, ar ko ja godīgi skatās, trīs reizes filmējos. Pirmajās vispār aizmirst, kad man ir kaut kas jārunā, jo es koncentrējos trikam un tas nav pateikt, tik vienkārši. Tomēr. Skatītājiem priekšā, kas varbūt nedzird uz katru tavu salto, ja? Vai flipu, jā, vai kā tu katrā lecienā bļauk sporta, studija, izaicina. Tas bija grūti to izdarīt, kamēr tu griezies apstāvās? Nu, jā, tas nu, nebija pierasti katrā ziņā. Varbūt bļauj tad, kad sanāk un nesanāk triks, bet pēc trika gaisā. Tomēr sasprindzinājums. Un bet jā, ar pirmo reizi? Ar vai pirmo kur reizi nofilmēju? Jā. Nē, ar trešo varbūt. Trešo. Oh, labi, tā, nu, bet tu neesi tas trakākais tips, jo tur ir tādi puiši mums sūtījuši video, kas dienām filmē, līdz izdodās, bet jebkurā gadījumā mēs bijām patīkami pārsteigti par saņemot šo video, jo tu vēl nebija mūs tajā cilvēka apritē, kur mēs šodien rīt vai parīt sauksim uz sporta studiju, jo tu nebija divreiz pasaules kausā nostartējis. Varbūt tāpēc arī gribēju to video uztaisīt, lai Latvija sāk interesēties un uzzināt par Latvijas snowboardu. Jā, jā. Tagad būs jauna iespēja, mēs atkal ležam mūsu, ja nemodos, trešo vai ceturto akciju. Ceturtā sporta studija izaicina akciju. Dariet, ko gribiet, tikai nu, esiet prātīgi, protams, pilnīgi visu nevajadzētu darīt, bet lietojiet to pašu hashtagu sporta studija. Un jūsu video materiālā jābūt tekstam sporta studija izaicina, sūtiet mūsu sociālajos tīklos, un tad jau skatīsim labākos un tiks pie īpašas balvas. Jā, atgādin, no Asics un veikala maratona. Maratona veikala sporta apavi ļoti labi
Arturam vēl jātiek apaviem pakaļ. Artur, 21. vieta divreiz acīti pasaules kausa posmos. Laikam divas diezgan dažādas, bet izcīnītas šīs 21. vietas. Jā. Bet ar tādu konkrētu pieteikumu, ka Korejas olimpiāda ir reāli sasniedzama. Ir reāli sasniedzama, bet līdz tam vēl ir tiešām daudz jāstrādā. Un arī olimpiskajā sezonā būs lielāka konkurence. Līdz ar to man arī jābūt gatavam. Paldies, Artur, ka atnāci. Eiropā sniega daudz, visu smarts, man liekas, ziemi ir pabīdījusies, tā kā var tos jaunos trikus braukt vēl mēģināt. Tieši tā. Paldies, ka atnāci, bet mēs ejam reklāmas pauzītē un tad turpinām sporta studiju.